Welcome to Brawlhalla. Kopagna varsa da. Açın. Es viņu izdarbēju, bet man arī izdarbēju. Jā, brīdī. Netraucē mani saucās. Bet vēl vien dzīvība. Labi, labi. Sasim. Man nav īstais sirds. Labi, tas ir tāpēc. Es tev tāpēc. Tu vajag amūtas malā. Tieši man tāpēc. Es tūk nomirstu un žiktu. Tagad tu sasit. Es nomirstu. Pavisam? Nē. Nu, man bija atdauzīt. Cilvēki karst. Jau, viņš jūs viens samužīs. Nu, nē, davāji, nogalinam viņu. Aizmirst, jo te nāk. Tāpēc, ka vienam vieglāk ir, vienam daudz vieglāk ir satiem pasēt, jo izvairīties tu vari un var maukas visam pusēm. Thank you.
izrabīt? Es nezināju šitādu mūvu. Nejauši nav. Šitas man kaut kas jauns mūvs ir. Vau, vau, vau. Sarnovas lejā pati. Bet es iemācies jaunu mūvu. Oh-oh. Atrast tu. Tas medies. Beļā, es vienkārši nakuši situ kaut kur gaisā un tu tieši lidojā lejā. O! Kā dēgunu! Papasties, kāda es iemācījos mūlus! No sāniņa man paņēma! Viens ir vispār nezīgi ierot. Nu kā tiku tā man uzreiz izrabdīja? Kā viss? Jā. Man ir viss pēdējā dzīvība? Jā. Patrubīt, bet... Šitā strateģija dar, jā? Jā. Nedar gan. Tu esi rītīgi sarkana. Tev kaut pēdējais sinien. Es minā neiekā. Viņai nav ieroču. Viņi tur dejo. Gaida ieroču, viņi jau ir iemest. Bļaķi! Pīderās! Viņa tur bija tik sarkana! Tā mēs viņš tukai netiksim! Es jādabū tūkstos, mieres, tas arī gul... Nevar iet gulēt! Ko nevar? Nē, mēs esam vienā punktā. Tad, ko tu lien mani virsū, kad tu redzi, ka es tur biju? Kā lai es eju uz pēdējo pucu, eju tu uz to pašu pusi, kā lai es varu zināt, ka pusi tur neies. Labi, es lecu prom vienkārši man kāds pirmē. Stūpens. Es uzsprāgu. Nomir. Tev šķiet tik drausmīgi jaunie. Pēc, kas nespēlē. Pēc, ka man nevajag spēlēt. Es nevajag, es tev nevajag spēlēt, es tev nevajag man līst virsū. Ooh.
Man cilvēks sitiens iemācīs, es vairs neko ciču ne nedarīju. Viss? Es jau nolads divreiz vairs pēc. Jo? Tu teici, ka gribi spēlēt vienu? Es neķinu! Tu izdomā, pīdārs! Jo es tev traucēju. Amagās, ko es vinnāju. Viens pret vienu, bet viņam divi dzīves ir. Tev zobeni labāk sanāk? Es nezinu. Nu, gaidu viņu pretu, kāpēc prom, viņam vajag sagaidīt, ka man izabīt uzreiz, viņu tev piedamēties. Es ar šito nemāku tā. Man vajag, tad, ja man ir jāmaina ierocis, bet es nomainu ierocis, tad man vairs nav ieroča. Bet ir ierocis viņu. Tagad jā. Nu jā, protams, tev vajag ātrāk ierocis, kas ir ātrāks, bet nu tev, karoči... Vienu pieskārinu sūdīt, tev... Un vienīgi uztais kaut kāds sūdi, tad viņš netiek augsts, jā. Kā galvenais ierocis, nevajag viņam atļaut dabūt. Bļaķ, es sajaucu pogas atkal. Es gribēju savu super sitienu. Tev ir četras pogas, nu var sēt? Nē, šit arī. Tev ir četras pogas, nu var sēt? Mani viss klaviatūri, es lieku, mani savu krāpus lēst. Gudri dirs, es vienu pat gandrīz tikko spēli vinnēju. Nevinnēju. 56 kalorijas šogad ne, bet šodien sadedzinātas man. Neko tā tavu spēlēšanu nedod. Dirs man. Bet bullis. Smaz bullis ar sasas? Jā, te jau vispār nevar līst ne tavā rajonā. Es ritīgi aizrāvoju. Tu vienkārši aizēj un sit. Es jau saprotu tev un strateģi. Nē! Redzi? Nu tad pienāca pēkšņi man pa ceļām un pa vidu un tāpēc tad es arī nomašīju. Neskatos, kas tā ceļā stāv. Saprotu, neskaties. Galvenā. Nē, es tikko to pūdu vienkārši rupiņu no... Viņš savē jau izrabīja bulli. Gribēju gan? Es esmu atstīstos, ka tu negribētu nopīt, nevis viņu mērķi prāpu. Nu labi, es arī dzīvotu dzīvi. Jums
Savai izrupīja. Jā. Nu, tad cīnījies. Tā nav valīt dzīvība. Es zinu, bet tu cīnījies. Jā. Jā, es tev mužikam cīnīties. Viņš šeitās. Vienā. Viens viņam palika. Ā, man nav ieros. Red team wins. Red team wins. Nu, mēs esam redi. Mēs neesam redi. Bet vienākā lietu. Pag, viņa arī bija no vienas kompja vai kā, es nepamanīju. Es kad tu ieroči par... Jāskat, kāpēc esi man pa multisi? Tāpēc, kad ņemšana ieroči ir sišana. Tagad sāk, tad pieredz beidot. Ā, mēs sajās bloks. Pārts negribēja. Nepamanīt, es redzēju viņu kritu lejā. Jā. Viņš labi izrubies tevi. Viņš ļoti taisnīgi mīns.
Jā, man trīsreiz nomet mincīt zemē. Šau tā pavadis un izlēkot manu. Cilīgi. Aizmugrēt tev to vārds. Ha! Tev arī zin. To. Tā, viena mirus, iedzīves tā viena. Es ļoti centos izvairīties. Skaitās vai kā tur ir. 3, 2, 1, brawl! Just 3. Mēs tev ierēsim iemēt. Atkal tev. Mēģināt viņa trauk. Bez atmāc.
esā. 3, 2, 1, brawl! Še nebija nekas? Bijis. Pagādi, nevici. Līdzi lāk, tā lāk. Un vēlreiz ielīd apakšu tā lāk. Mēs jābeidz sēks, zaudēsim, mēs galīgi nevairs nav dāmas spēlēt. Es tēram rakņīgi zemā. Paldies par optimismu! Nevar nospēlēt normāli 25 stundas? Platforms, šis laik nav tas platforms, man nav tik laimu. Kur tu nolūdzi pats laimu? Bet es viņu izrubīju, redzēji? Jā, bet tu nolūdzi laimu, un pēc tam tu būtu to izrubīju.